Re, viss ēters ir te! Sagaidāms, ka turpmākajos mēnešos inflācija vēl turpinās augt. Pieaugot preču un pakalpojumu cenām, kā ietaupīt, lai makā nauda būtu vairāk, bet dzīves kvalitāte būtiski neciestu. Tēriņu pārskatīšanas un dažādu taupības pasākumu ieviešana ikdienā kļuvusi par realitāti nevienam vien Latvijas iedzīvotājam. Bet ar ko tad sākt, domājot par naudas ekonomijas iespējām? Numur viens pirmās zāles ir budžeta plānošana. It kā liekas tāda ļoti standarta lieta, kas būtu jādara, bet ar ko es teikšu tā, mums vēl visiem neklājas tik jau un viegli, kā tas varētu izklausīties. Jā, liela daļa sabiedrības plāno savu budžetu, bet kā plāno ir jau ļoti svarīgs aspekts. Aptuveni puse plāno galvā. Aptuveni. Un te nu es teikšu, tā nav budžeta plānošanas metode tāda efektīva. Tā ir jābūt sistemātiskai, regulārai un pēc konkrēti izstrādātas pieejas. Meklējot veidus, kā ietaupīt, eksperti iesaka savā budžetā izdevumus sadalīt trīs kategorijās – obligātajos, nepieciešamajos un vēlamajos. Mēs arī parasti iesakām tomēr skatīties uz tām lielākajām pozīcijām. Nu, pieņemsim, ja vēlamie izdevumi kādam ir niecīgi vai ne, budžets jau tā sastāv tikai no obligātajiem nepieciešamiem, patiesībā man izklaidēja un atpūtē gluži vienkārši nav budžeta. Nu, ko es tur ietaupīšu? Neko. Tad es skatos uz tām pozīcijām, kas manā budžetā ir lielākās. Nu, un te visiem Latvijas iedzīvotājiem, kas ir viena no lielākajām pozīcijām? Pārtika. Satiekam sievieti, kura dalās savā pieredzē. Dana šī gada sākumā sapratusi, ka kaut kas krasi jāmaina, lai iespēju robežās varētu ietaupīt. Ir tādas vairākas lietas, kuras mēs piekopjam, ejam kā pa solīšanu pēc saraksta. Tad visu pirms jau pirms došanās uz veikalu tiek veikta tāda saucamā inventarizācija. Saprotam, kas, cik daudz ir mājās, ko varbūt nepirkt lieku. Un pēc tam tad saprotam, ko mēs gribam tajā konkrētajā periodā ēst. Parastā ir nedēļa. Vai nu atrodam kādas receptes, pēc kurām gatavosim, vai izvēlamies kādus konkrētus ēdienus, ko mēs gribētu ēst, un attiecīgi pēc tā arī sastādam sarakstu. Došanās uz pārtikas veikalu ar sastādītu sarakstu nebūtu nav vienīgā lieta, kuru Dana ar ģimeni ikdienā ieviesusi. Lielāku uzmanību naudas tēriņiem tiek pievērst arī domājot par atvaļinājumu. Iepriekš būtu bijis tā, ka skatāmies kaut kādas avio biļetes, mēģinam izdomāt, kādus pēdējā brīža ceļojumus, jo vienkārši gribas kaut kur aizbraukt. Nu, tad tagad mēs padomājam, ka tomēr labāk nē, liekas galīgi neracionāli šajā te situācijā. Un tad izplānojam foršu atpūtas braucienu tepat uz kaimiņiem, un arī beigās viss bija ļoti forši. Ilgtermiņā plānošanai ir vairāk ieguvumi, drošība un zemāks stresa līmenis ikdienā, lielāka kontrole par notikumiem savā dzīvē un lielāka rīcības brīvība. Es gribētu vienkārši iedvesmot, lai vai cik varbūt dažu brīdi liekas, kad budžeta plānošana ir tāda sevis ierobežošana, stāsts par tādu disciplīnu, par tādu sausu skaitīšanu vai vēl kaut ko, bet te ir vienkārši jāatrod sev pareizākā metodi. Mainīt ikdienas paradumus nav vienkārši, tomēr skaidrs ir viens. Ilgtermiņā mēs noteikti būsim ieguvēji. Ramona Salmiņa, Ints Ivans, Latvijas televīzija.